Ja mēs runājam par šo incidentu, ir jāsaprot vairākas lietas. Ja? Pirmkārt, tad Čikāgas 1964. Gada konvencija nosaka, ka, lai lidotu pāri valsts teritorijai, un šī teritorija ir suverēna, ja, protams, vajadzīga atļauja. Un dabīgi, ka Ryanair reiz bija saskaņots, vai ne, ja, un viņi lidoja saskaņā ar starptautiskajām tiesībām. Bet tad piepieši pietuvojoties attiecīgi jau Lietuvas robežai, piepieši pacelās gaisā Baltkrievijas gaisa spēku MiG, un sākās šī neparedzētā nolaišanās. Šajā gadījumā, ko mēs varam teikt, kad principā jebkurai valstī ir tiesības pieprasīt, lai kāds gaisa kuģis nolaižas tās teritorijā, nozīmētā lidlokā. Bet tie ir atsevišķi gadījumi. Tie ir gadījumi, kad šāds lidojums var būt nesavietojams ar mērķiem, kas ir parasti civila aviācijā un tā tālāk. Ja? Nu, pieņemsim, patiešām ir patiesas ziņas, ja, ka tur ir kaut kādas bumbas vai, teiksim, kaut kādas kontrabandas ieročus. Ja? Šādos gadījumos kaut ko tādu var pieprasīt. Te mums saņem vēl viena konvencija, tā ir Monreālas 1971. Gada konvencija par cīņu pret nelikumīgām darbībām, kas apdraud civilo aviāciju. Un šeit arī viens ir aizliegums, ja, kad nedrīkst izmantot nepatiesas ziņas, lai apdraudētu aviācijas drošību. Nu, protams, joprojām nav nekādu pierādījumu, ne par kādu bumbu vai teroristiem. Ja. Vēl bija versijas, kad uz kuģa klājas bija kaut kādas sadursmes starp cilvēkiem un personālu. Ja. Nekas no tās nebija. Ja. Līdz ar to viennozīmīgi Baltkrievijas puse pārkāpa gan Čikāgas konvenciju, gan Monreālas konvenciju. Un tikai vēlāk izmeklēšana, protams, pierādīs šo te vainu vai ne, un tam līdzīgi. Vai ne, ja. Katrā ziņā šādā veidā incidents ir ļoti nepatīkams. Ja. Kad šīs incidents notika, tad parādījās arī, tiksim, jau tās emocionāli paziņojumi, kad ir notikusi valsts sponsorēta gaisa kuģa sagrābšana un tā tālāk. Ja. Nu, tās emocijas. Juridiski tas nav noticis, tāpēc, kad to attiecīgi regulē 1970. Gada Hāgas konvencija, kas tā saucas konvencija par cīņu pret nelikumīgu gaisa kuģu sagrābšanu. Ja? Un šajā gadījumā par ko iet runa? Ja? Ja patiešām šādu gaisa kuģi, pieņemsim tur Baltkrievijas VDK aģenti, ja? Būtu pārņēmuši vadību, nomainījuši pilotus, vai ne? Un paši būtu nolaidušies Minskas lidlokā. Ja? Šajā gadījumā kas notiek? Ja? Pārkāpjot gan Čikāgas, gan attiecīgi Monreālas konvenciju, izmantojot Baltkrievijas gaisa spēka MiG, tad notiek vienkārši piespiedu gaisa kuģa nosēdināšana Minskas lidlaukā, ja? Protams, pretēji starptautiesību normām. Bija incidents arī ar Lufthansa lidmašīnu, jau pēc tam, kad Lufthansa lidmašīnai piepeši atcēla pacelšanos, ja? Vēlreiz tika veikta attiecīgi gan bagāžas, gan pasažieru pārbaudas, vai ne, ja? Atkal atsaucās uz šiem drošības jautājumiem, ja? Un, nu, arī pēc šī gadījuma arī Lufthansa pārtauc momentāli, ja? Tāpēc tas kaut kas neiedomājams. Ja? No vienas puses, protams, Baltkrievijā zinām mērā tiek nogriezta avio telpa no Eiropas Savienības, ja? Un tas ir pietiekoši svarīgi. Vai ne, ja? No otras puses, cik nebūtu dīvaini, ja? Nu, būsim godīgi. Ja? Es tā pametu acis uz Flight Radar 24, ja? Nu, tāpat lidmašīnas iet pāri Baltkrievijai. Protams, Krievijas kompānijas lido pāri, vai ne, ja? Belavija lido otrā virzienā. Es redzēju, ka kompānijas tur bija no Singapūras un Ķīnas, vai ne, ja? Un tā tālāk. Ja? Bet, nu, dabīgi tas ēst tirgus ir svarīgs, ja? Gan, teiksim, biznesam, ja? Gan arī pašai Belavijai un tam līdzīgi. Ja? Katrā ziņā, nu, šis ļoti nepatīkams sagadījums, vai ne, ja? Un nu, es ceru, ka attiecīgi Baltkrievijā arī izdarīs kaut kā secinājums pēc šī gadījuma, jo tā rīkoties nedrīkst.